Re! Viss ēters ir te! Rīkot vai nerīkot jaunā gada sagaidīšanas uguņošanu? Šis jautājums šogad raisīs plašas diskusijas iedzīvotāju un pašvaldību vidū. Daļa vietvaru uguņošanu nerīkos, lai trokšņi nebiedētu bēgļus no Ukrainas. Tikmēr citas pašvaldības uzskata, ka kopīgu svētku mirkli cilvēkiem nedrīkst atņemt. Vienā no Valmieras pilsētas laukumiem alpīnisti šodien no sastatnēm sāk veidot pamatni vides mākslas objektam, uz kura sienām gadumijā būs vērojams multimediāls gaismu šovs. Valmierām gadu mijā salūts nebūs, šādi solidarizējoties ar neformālo Latvijas Lielo pilsētu asociācijas vienošanos un atbalstot Ukrainas kara bēgļus. Valmieras novada kultūras pārvaldes vadītājs RTV bilst, ka gaismu šovs iedzīvotājiem prieku sagādās 3 vakarus, kamēr uguņošana ilgtu vien 10 līdz 15 minūtes pašā gadu mijā. Mēs varam atrast citas formas, kā sagādāt prieku un katram tā sava izvēle. Tā kā mūsu ceļš ir šogad solidarizēties un atbalstīt Ukraiņu tautu, kad aicinām visu skatīties multimediālu instalāciju. Arī Daugavpilī jauno gadu sagaidīs bez centrālās uguņošanas. Šeit pilsētas galvenajā laukumā mūzikas pavadībā notiks lāzeršovs, līdzīgi kā 18. Novembra svinībās. Salūts nav videi draudzīgs. Arī tas, ka aptaujājot iedzīvotājus, mēs guvām šīs pozitīvās atsauksmes, ka lāzeršovs arī bija laba alternatīva. No salūta gan nav atteikusies Ventspils. Šeit gan veikta kara bēgļu aptauja un vairāk nekā 80% no viņiem atbalsta jaunā gada uguņošanu pilsētā. Ir cilvēki, kuri uzskata, ka salūta skaņa var atstāt uz mums, ukraiņiem, kādu iespaidu. Es domāju, tā varētu būt, ja tā skaņa ir negaidīta, bet ja tam salūtam mēs gatavojamies jau ilgi, mēs gaidām svētkus un kopā ar ģimeni dodamies vērot salūtu. Es ceru, ka tas ienesīs tikai prieku un pozitīvas pārmaiņas mūsu dzīvēs. Protams, mēs visi pārdzīvojam par mūsu tuviniekiem, kuri ir palikuši Ukrainā. Tajā pašā laikā mūsu bērni ļoti gaida svētkus, un mūsu pienākums ir viņiem dāvināt brīnumu. Tikmēr aizkrauklē gadumīs salūtu rīkos kāda privāta persona par saviem līdzekļiem. Pašvaldības budžetā līdzekļi raķetēm nebija atvēlēti, taču iedzīvotāji aptaujā pauda, ka uguņošana jaunā gadā vēlas redzēt. Cik tas salūts liels būs, es nezinu, vai viņš tur būs tāds lielāks kā mums ierasts, jo no citas gadus, kad pat pašvaldība viņu rīkoja, mēs tur godīgi sakot bijām diezgan pieticīgi. Mēs kā pašvaldība savus finanšu resursus tur neieguldam vispār. Tas, ko mēs nodrošinam, ir drošība šī te salūta sagatavošanās laikā un viņa izšaušanas un aizvākšanas prom procesā. Salūts būs arī Siguldā. Šajā pašvaldībā noteikts, ka pirotehniku tās teritorijā drīkst izmantot tikai 1 stundu gadā pašā gadumijā. Arī ar Ukrainas iedzīvotājiem neformālās sarunās nav tāds noraidošs viedoklis, ka nē, jo viņi paši arī ļoti mēģina integrēties mūsu pasākumos, mūsu aktivitātēs. Publiska uguņošana jaunajā gadā notiks arī Rēzeknē un Ogrē, savukārt Liepājā paredzēti svētku koncerti un gaismu efekti. Atbalstot Ukraiņus gaismu performance jaunā gada naktī notiks arī Cēsīs. Lauri Jansone, Vidzemes televīzija sadarbībā ar Kurzemes TV.